Īsumā, ko mēs gribētu uzsvērt par padarītajiem darbiem veselības ministrijā šo 2-3 mēnešu laikā, pirmajās 100 dienās, es gribētu uzsvērt to, ka mēs esam tiešām nodrošinājuši iespēju saņemt Latvijas iedzīvotājiem lētākos medikamentus, tas, kas attiecas uz kompensējamo medikamentu grupu. Ja kopumā šajā nozarē ir no valsts budžeta atvēlēts 75 miljoni, tad mainot šo sistēmu, mēs esam ietaupījuši 1,6-1,7 miljonu lati, un tā rezultātā, protams, ka šo naudu mēs novirzam papildus medikamentu kompensācijai vai paplašinam arī attiecīgi šo iespēju medikamentu nosaukumiem. Otrakārt, tas, kas saistās ar šādām lielām programmām, lieliem notikumiem, mēs esam sagatavojuši un jau kā gatavu izsludinājuši mātes un bērna gadu, šo gadu kā prioritāte veselības ministrijai, jo demografiskā situācija Latvijā neapšaubāmi ir tāda, kas raisa uzmanību, un mēs mēģinām tam pievērst uzmanību no savas nozares puses. Tas, kas saistās ar šo programmu, ir trīs lielas sadaļas. Viena no tām ir grūtnieču aprūpe, jo mēs redzam, ka arī šajā sadaļā ir daudz kronisku infekciju un rezultāti, un mūsu statistikas dati rāda, ka ir ļoti daudz darāmā. Un ja mēs papildus apmaksāsim gan izmeklējumus, gan ultrasonogrāfiju, gan dažāda veida medikamentus, kompensēsim 25% apmērā visām grūtniecēm, kas tiek izrakstīti uz receptēm, mēs noteikti varam gaidīt labāku rezultātu. Otra liela sadaļa ir neauglība, jo, diemžēl, līdzīgi kā citur Eiropā, arī mums 8-10% ir paredzams, ka ir neauglība sabiedrībā, un šīs ģimenes līdz šim nav saņēmušas valsts atbalstu. Mēs esam saplānojuši šos papildus līdzekļus tieši tam, lai varētu izveidot reģistru neauglīgām ģimenēm, apmaksāt izmeklējumus, kompensējumos medikamentus, kā arī ārstēšanas procedūras operācijas. Un līdz ar to mēs varētu nodrošināt, ka šīs ģimenes varētu arī tiešām no valsts puses saņemt atbalstu neauglības ārstēšanai. Bez tam šajā programmā mēs paredzam, ka varētu tikt apmaksāt arī recepšu medikamenti bērniem līdz 2 gadu vecumam. Un, protams, mums ir jārunā arī par starpresoru sadarbību. Tas nozīmē, ka mums nepietiek tikai ar veselības uzlabošanu, bet mums vajag gan bērnu dārzus līdz pusotram gadam, pēc pusotra gadu vecuma sasniegšanas, gan arī mums vajag palīdzību nodokļu atlaidēm, sadarbībā ar Izglītības zinātnes ministriju veselības mācību un daudz citus pasākumus. Tas, kas saistās ar padarītajiem darbiem, trešais lielais ir tā sadaļa saistībā ar primāro veselības aprūpi, ar tās pieejamību pēc iespējas tūl dzīvesvietai, un tie ir ģimenes ārsti, viņa komandas stiprināšana. Un no valsts puses mēs apmaksājam ģimenes ārstam otro māsu, kura attiecīgi var piesaistīties gan hronisko slimnieku novērošanā, aktīvai uzaicināšanai uz apskatēm, gan arī mājas aprūpē paliatīviem slimniekiem, rehabilitācijai, dažādu veidu vakcinācijai un patronāžai. Un tādā veidā mēs vienkārši nodrošinām šo aprūpi pēc iespējas tūl dzīvesvietai un samazinām dārgos neatliekamās palīdzības izsaukumus, jo neatliekamā palīdzība, protams, ka ir visdārgākā no veselības aprūpes sadaļām. Šī gada laikā darbi, kuri ir uzsākti un kurus mēs plānojam arī realizēt dzīvē, pirmkārt ir koncepcija saistībā ar nodokļu maksātāju sasaisti, ar pakalpojumu saņemšanu plānveidu veselības aprūpē, līdzīgi kā tas ir kaimiņu republikās Lietuvā un Igaunijā. Jo mēs redzam, ka šajās kaimiņu valstīs ēnu ekonomika mazinājusies līdz 4-5%. Mums joprojām šī sadaļa ir 38-40%, un, protams, ka budžetā nauda mums nepietiek. Mēs esam jau sagatavojuši tā saucamo melnrakstu, patreiz strādājam kopā ar Pasaules veselības organizāciju, esam pieaicinājuši ekspertus, un turpinām sadarbību arī ar finanšu ekspertiem, un plānojam, ka drīzumā varētu šī koncepcija tikt nodot tālāk apspriešanai. Jūnijā mēs plānojam, ka varētu būt jau gatavs pilotu projekts, lai ieviestu e-veselību saistībā gan ar datu bāzes veidošanu, gan ar pacientu reģistrāciju, gan arī ar e-recepts ieviešanu veselības aprūpē. Un līdz ar to mēs novēršam dubultās funkcijas, dubultos izmeklējumus un padaram caurspīdīgu naudas izlietojumu.
un ievērojam samazinām rindas pie ārstiem sakarā ar to, ka šīs receptes var saņemt aptiekā elektroniski, neejot atkārtot pie ārsta. Un vēl no tādiem sabiedrības veselības organizācijas viedokļu puses ļoti būtisks un arī atbalstīts no Pasaules veselības organizācijas un no Pasaules bankas ir šī epidemioloģiskā dienesta vietā pastiprinot un pievienojot datu bāzes un reģistrus. Mēs veidojam slimību profilakses un kontrolas centru un šī gadījumā mēs koncentrējam visus šo reģistru datus vienā vietā, veicam analīzi. Un balstoties uz šo konkrēto Latvijas situāciju, arī varam plānot tālāk veselības aprūpes stratēģiju. Un mēs tiešām esam izanalizējuši situāciju un redzam, ka būtiski mēs varam uzlabot to, kādā veidā šī nauda tiek lietota profilaksei un sabiedrības veselības veicināšanai.